Es aicinu jūs visus mazliet pārorientēt savu domāšanu, jo, protams, ka mēs aizējam atpakaļ zināmā mērā uz nacionālu, vai pareizāk sakot pārnacionālu tiesu, un tas, kā es turpināšu, kamēr es runāšu par Eiropas Savienības tiesu šajā konferencē to stāstīt un uzsvērt, ka, protams, Eiropas Savienības tiesai nav tik vienkārši, nav tik lineārs tas skatījums uz pamattiesībām, jo Eiropas Savienības tiesa nav tādā izpratnē, kā Eiropas cilvēktiesība tiesa, tā, protams, nav pamattiesība tiesa. Ja. Tā ir zināmā mērā daļēji augstākā tiesa, Eiropas augstākā tiesa, daļēji Eiropas konstitucionālā tiesa, tātad tās identitātes tur ir vairākas. Līdz ar to tas, kā ienāk pamattiesības lietā, kā ienāk arī Eiropas cilvēktiesība konvencija lietā, ārkārtīgi atgādina faktiski to, kā tas notiek Latvijas augstākajā tiesā un kā tas notiek arī Satversmes tiesā. Protams, ka kāpēc tas viss ir daudz sarežģītāk nekā vienas Latvijas ietvaros sarežģīti, tas ir tāpēc, ka Eiropas Savienības tiesai ir ļoti daudz mērķi un intereses, kas ir jānosargā. Pamattiesības ir tikai viens no aspektiem un arī ne visās lietās un arī ne galvenais. Tātad es, lai jūs saprastu, kāpēc ir tieši tā, un es savādāk primārā atbildība un interese Eiropas Savienības tiesai ir Eiropas Savienības tiesību vienota izpratne viscaur Eiropas Savienības dalībvalstīs, visās tiesās procesos iesaistītajās, attiecībā uz procesā iesaistītajām pusēm. Vienotība ir galvenais mērķis, kāpēc vienotība un tiesības sistēmas autonomija, kāpēc? Jo, redzat, nu, tā kā jau arī teica Kristīne, nākamie gadi būs grūti un tiesām jau šobrīd, manuprāt, ir ļoti grūti, jo mēs ļoti akūti saprotam to, ka pat, ja mēs esam izveidojuši demokrātiskas tiesiskas valsts, mēs esam izveidojuši kopēju Eiropas Savienību, mēs nevaram pieņemt, ka tā tas būs uz visiem laikiem un ka tas ir pašsaprotami. Un līdz ar to tiesām, tiesnešiem, kas arī iestājās ne tikai par konkrēta cilvēka tiesībām, bet arī par to vidi, to tiesisko telpu, kas nodrošina šīs tiesības, ir jādomā par to, kas stiprina Eiropas Savienību, tāpat tās arī nacionālā līmenī, kas stiprina valsti. Un tiesnešiem ir ārkārtīgi sarežģīts posms, es viņu jūtu jau tagad, un viņš tāds arī būs uz priekšu. Nu, lūk, un Eiropas Savienībai, protams, ka mērķis ir saglabāt Eiropas Savienību, stiprināt Eiropas Savienību, ja, stiprināt to kopējo, kas dažbrīd var šķist no individa perspektīvas, ka tas kopējais tiek stiprināts par daudz, un tas cilvēks tajā visā lielajā stāstā varbūt kaut kur pazūd. Un tas ir jāņem vērā. Un tad ir vēl viena sarežģītā lieta, ja mēs runājam par direktīvām, jo pirmā lieta, ko es gribēšu jums izstāstīt, es neizstāstīšu absolūti visu, ko es esmu paredzējusi, bet pirmā lieta saistīsies ar direktīvu par noziedzīgu iegūt līdzekļu legalizācijas novēršanu, un šeit parādās, protams, sarežģītās attiecības starp pārnacionālo līmeni un nacionālo līmeni, jo, kā jūs zinat, katrā ziņā šī ir viena no tādām direktīvām, kur valsts var noteikt arī stingrākus, teiksim, pasākumus, lai novērstu šo noziedzīgu iegūto līdzekļu legalizāciju. Un tātad ir zināmā mērā minimālais Eiropas Savienības harmonizācijas standards, un tad ir katras valsts individuālās izvēles. Bet kā viņas izskatās, to mēs redzēsim. Tātad šī patiesībā ir tiesību akti, kuriem es gribēju pievērsties gada griezumā. Kā es teicu, es visam nepievērsīšos, bet
Lai jūs zinātu, visbiežāk Eiropas Savienības tiesā tiek uzdoti no nacionālajām tiesām jautājumi prejudiciālā nolēmuma procedūras ietvaros par pamatiesību hartas 7. 8. pantu šī gada griezumā. Tie ir top panti, jāsaka tā, ja? 7. 8. tātad privātā dzīve, datu aizsardzība, 47. 48. es vēl pieliktu arī 50. pantu, proti tiesības uz taisnīgu tiesu, līdzīgi kā tas ir Latvijā, ja, 92. pants, tiesības uz taisnīgu tiesu, nevainīguma prezumpcija, un, un arī, arī tātad nevis in idem princips un, un sodu samērīgums. Tās ir tādas lielās pamatiesību tēmas. Nu, lūk, arī tādas diezgan aktīvas, aktīva tiesība akti, par kuriem tiek prasīti salīdzinoši daudzi jautājumi no nacionālajām tiesām. Lietas, kuras es izvilku priekš jums, un jūs viņus noteikti, ka varat paturēt atmiņā un apskatīties, bet es apstāšos tikai pie divām, es izdomāju, kamēr es klausījos kolēģus. Proti, noteikti, es gribu plašāk pastāstīt kaut ko par Luksemburgas biznesa reģistra lietu, jo tā plaši izskanēja Latvijā, nu, un tad man beidzot arī iespēja ir jums nedaudz par viņu pastāstīt, kas tad tur parādās. Un kāpēc šajā lietā, jo īpaši parādās Eiropas Savienības tiesību, nu, sarežģītā daba no piemērotāja viedokļa. Tātad, Luksemburgas reģistra lietā stāsts ir par direktīvu 2015/849, kura nosaka dalībvalstīm pienākumu uzturēt reģistru, kurā ir informācija par tātad, teritorijā, valstu teritorijā reģistrētu juridisku personu un citu juridisko veidojumu patiesajiem labumu ieguvējiem. Mēs ļoti labi šo situāciju zinām. Šajā direktīvā bija grozījumi, un līdz ar to būtībā lieta ir par direktīvu 2018/843. Kas grozījumu tātad būtība bija tāda, ja 15. Gada redakcijā direktīva paredzēja piekļuvi informācijai par patiesajiem labumu guvējiem, tiem, tām sabiedrības grupām, kam ir leģitīma interese, tātad žurnālisti, bet arī organizācijas, kas nodarbojās, nu, piemēram, mums būtu Delna un līdzīgs, ja, kas nodarbojas tātad ar, zinām, pilsonisku misiju, sekojot, kas notiek jautājumā ar patiesajiem labumu guvējiem. Tad 2018. Gada redakcijā tiek noteikts, ka daļa tātad no šīs informācijas vienmēr ir jādara pieejama sabiedrībai. Tad mēs paņemam nost konkrēto adresātu konkretizāciju un pasakām sabiedrība. Atbilstoši jaunākajai redakcijai Luksemburga, tātad Luksemburga izveido, protams, patiesā labumu guvēja reģistru, nu, jūs varat iedomāties, kāds šis reģistrs ir Luksemburgā, un arī nosaka tātad to, nu, ka informācija diezgan plaši pieejama sabiedrībai. Divi patiesā labuma guvēji vēršas Luksemburgas tiesā. Viena ir persona, VM, kā jūs redzat, un otrs ir sabiedrība Sovim SA. Viņi apstrīd to, ka pēc viņu lūguma, viņi vērsās tātad Luksemburgas konvences reģistrā ar lūgumu liekt plašai sabiedrībai piekļūt informācijai, kas attiecas uz VM kā patiesā labumu guvēju un, un arī šo kompāniju. Un šis lūgums tika noraidīts, nu, jo direktīva to neparēdz. Un līdz ar to Luksemburgas apgabala tiesa vērsās pie mums ar jautājumu, un šīs lietas specifika ir tajā, ka patiesībā Luksemburgas apgabala tiesa uzdot, kas varbūt Latvijas tiesā vēl nav īsti praksa izveidojusies, bet šeit Luksemburgas tiesa uzreiz nāca ar uzstādījumu,
ka 2018. Gada grozījums nav spēkā esošs. Proti, jautājums ir par to, vai konkrētās direktīvas normas ir spēkā, ņemot vērā pamatiesību hartas 7. Pantā garantētās tiesības uz privāto un ģimenes dzīvi, kā arī 8. Pantā garantētās tiesības uz personas datu aizsardzību. Mums pašreiz ir samērā veiksmīgi attīstījusies prakse mūsu tiesās par to, ka mēs prasam interpretāciju, bet viens no iespējamiem soļiem, un tas būtu nākamais solis, būtu uzdot jautājumu tieši tāpatās, kā ir uzdevus Luksemburgas tiesa par to, vai ir spēkā esams, ņemot vērā pamatiesību hartu, vai arī citu primāro tiesību avotu, protu vienu no līgumiem par savienību vai par savienības darbību. Jā. Un man jāsaka, šis ir ārkārtīgi kompetenti noformulēts lēmums par prejudiciālo jautājumu uzdošanu. Ko tad dara tiesa? Un šeit ir tās sāles, un jums arī parādīsies metodoloģija, kā tiesa, Eiropas Savienības tiesa to dara, kas reāli būtiski atšķirās no Eiropas cilvēktiesību tiesas un pamatoti, jo konstelācijas abām tiesām ir absolūti atšķirīgas. Tātad, pirmais, tiesa konstatēja, ka ikviena sabiedrības locekļa piekļuva informācijai par patiesajiem labuma guvējiem, kas ir noteikta minētajā direktīvā, tātad 18. Gada redakcijā, ir iejaukšanās Eiropas pamatiesību hartā. Tātad ir šīs faktiski franču valodā būtu, tātad ir ierobežojums pamatiesību hartā ietvertajām tiesībām 7. 8. Pantā. Ja? Un jā, tas izriet jau no izveidotas judikatūras Eiropas Savienības tiesā, kura nosaka, ka jebkura personas datu nodošana trešajām personām ir šāda datu aizsardzības un privātās dzīves aizsardzības, tātad tiesību ierobežojums. Nākamais, ko skata Eiropas Savienības tiesa, un tas ir saistīts ar to, kā līdz šim Savienības tiesa ir interpretējusi pamatiesību hartu. Proti, Eiropas Savienības tiesa vērtē, cik nopietns ir šis tiesību ierobežojums. Būs termins, cik smags. Ja, tātad, cik smags ir šis tiesību ierobežojums. Kā to nosaka? Un tiesas analīze ir sekojoša. Tiesa saka, cik tālik vienam sabiedrības loceklim izpaustā informācija attiecas uz patiesā labuma guvēja identitāti, kā arī viņa faktiskās līdzdalības veidu un lielumu uzņēmumos, tā var ļaut izveidot profilu, kas attiecas uz noteiktiem personas identifikācijas datiem, datu subjekta mantisko stāvokli, kā arī konkrētām ekonomikas nozarēm, valstīm un uzņēmumiem, kuros šī persona ir veikusi ieguldījums. Nākamais, ko tiesa ņem vērā, ka pie šādas absolūti brīvas pieejas šī informācija kļūst pieejama potenciāli neierobežotam personu skaitam, ja? Kas var šos datus izmantot tādam mērķim, kas nav saistīts, lai noskaidrotu, ko tad šis patiesā labuma guvējs īsti, kā viņš darbojās, teiksim, ekonomikā. Proti, šī datu plūsma vairs ir nekontrolējama, viņa ir neparedzama, un līdz ar to viņa arī var, proti, tātad pirmais datu ieguvējs nodot viņu tālāk nākamajam datu ieguvējam, ja? Līdz ar to kļūst praktiski neiespējami, es citēju tiesu, efektīvi aizstāvēt sevi pret ļaunprātīgām darbībām. Ja? Nu lūk, un šajā kontekstā pēc šādas konstatācijas tiesa secina, ka šī ir smaga iejaukšanās. Tātad direktīvas 18. Gada redakcija ir smaga iejaukšanās personas pamatiesībās, tā kā to nosaka harta. Un tālāk jau seko metodoloģija par šī ierobežojuma
tātad tiesiskuma, nepieciešamības, adekvātuma un samērīguma noteikšana. Atbilstoši hartas 52. pantam, kurā, kā es visur faktiski atkārtoju, kurā ir noteikta metodoloģija tam, kā Eiropas Savienības tiesa izvērtē pamattiesību ierobežojumu, tiesa arī nu, faktiski pēc šīs schēmas, pieturoties pie 52. panta, arī virzās uz priekšu, nosakot tātad, vai ir tiesība akts, kas parec šo ierobežojumu, jā, tiesība akts ir tātad, nu, šeit nekādu problēmu nav. Nākamais, vai, kas bija ārkārtīgi sarežģīti šajā lietā, vai cilvēka tiesības uz privātumu un datu aizsardzību ir aizskartas pašā būtībā. Tas ir nākamais solis 52. pantā. Mums gājas nu, tiešām grūti konstatēt, ka nav pašā būtībā aizskarts. Ja? Bet, proti, ja jūs skatāties šo daļu spriedumā, jūs redzēsiet, ka šis būtības tvērums tiesas skatījumā tik tiešām ir ļoti šaurs, jo tiesa konstatē, ka pēc būtības tomēr nav aizskartas šīs tiesības. Ja? Tālāk, tiesa skatās, kādas ir vispārējās intereses. Protams, ka acīm redzam, Eiropas Savienība atzīst interesi vērsties pret noziedzīgu līdzekļu legalizāciju un apkarot terorisma finansēšanu. Tas viss ir skaidrs. Bet nākamais solis ir piemērotība. Tātad izraudzīt, likumdevēja izraudzītā regulējuma piemērotība, kā arī vai viņa ir strikti nepieciešama. Tieši šāda absolūti brīva pieeja šim reģistram. Un šeit Eiropas Savienības tiesa konstatē, tas mums satversmes tiesas judikatūrā vairāk ir jautājums par alternatīvām, bet Eiropas Savienības tiesā šis alternatīvu testa solis ir detalizētāks, un šajā gadījumā tiesa konstatē pēc būtības, ka bija iespējams risināt šo jautājumu atbilstoši vispārīgajiem mērķiem arī ar citādiem līdzekļiem. Ja. Un līdz ar to, nu, acīm redzami konstatē, ka šis grozījums ir neatbilstoši pamatiesību hartai, un diezgan tāda unikāla lieta, jo tā ir viena no pirmajām lietām, kur tiesa tiešām pasludināja par antikonstitucionālu, ja jūs tā gribat, direktīvas 18. Gada grozījumu, proti par pretiesisku, klasiska konstitucionālās tiesas kompetence, un tas notika uz pamatiesību, tātad ierobežojuma nesamērīguma bāzes. Ja. Tā kā šis ir tāds arī konstitucionāls moments Eiropas Savienības tiesībās šī lieta, ja, jo tas iedod vienu tādu jaunu identitāti, nostiprina jaunu identitāti Eiropas Savienības tiesai. Nu, lūk, tas, kas ir būtiski, es saprotu, ka šim nolēmumam, protams, ir erga omnes efekts, tas attiecās arī uz latviešai interpretācijai, vai tātad, Latvijas balsts ir apsvērusi to, ka ir arī alternatīvas, kā nodrošināt pieeju šai informācijai, kas nešaubīgi ir, ir ļoti svarīga informācija, par to es nezinu, bet nu, katrā ziņā ir jāskatās, lai šis spriedums ir ievērots, citādi komisija var rosināt pārkāpumu procedūru. Nu lūk, un tātad šī 18. Gada redakcija ir spēkā nēsoša. Jā, tas ir par patiesā labuma guvējiem un šīs direktīvas redakcija tātad spēkā ir tas, ka šobrīd tiek prasīts, ka žurnālistiem ir jābūt pieeja, sabiedriskām organizācijām ir jābūt pieeja, ir spēkā vecā 15. Gada redakcija. Ja? Lūk, tad ir Puičgordī lieta, kuru es arī gribētu ļoti, ļoti ātri jums. Tas ir tātad mūsu
arī viena no Eiropas tādām komplicētām situācijām. Tātad, kā jūs zinat, katalāņu iestāšanās par savu neatkarību Puigdemona un Puigdemona lietas kontekstā. Es tiešām varu aicināt jūs arī iepazīties ar šo nolēmumu. Stāsts ir par Eiropas apcietināšanas ordera pamatlēmumu un par to atkal ārkārtīgi sarežģīta situācija, proti Spānijā ir krimināla process pret virkni katalāņu neatkarības politiķiem, kas pārstāv tēze par Katalonijas neatkarības nodibināšanu, iegūšanu. Un Spānijas augstākā tiesa vērsās Beļģijā ar Eiropas apcietināšanas orderi, jo iegūstot Eiropa parlamentāriešu statusu, tātad šie cilvēki bija atradās Beļģijā. Beļģijas tiesa atteica izpildīt Eiropas apcietināšanas orderi. Nu lūk, un pie mums vērsās Spānijas augstākā tiesa, sakot, vai Beļģijai ir tiesības atbilstoši pamatlēmumam neizpildīt apcietināšanas orderi. Es atgādinu, ka pamatlēmuma pirmais pāns nosaka ļoti ātri. Eiropas apcietināšanas orders ir tiesas nolēmums, ko izsniedz dalībvalsts, lai cita dalībvalsts apcietinātu un nodot pieprasīto personu kriminālu vajāšanas veikšanai, vai lai izpildītu brīvības atņemšanas vai arī piemērotu ar brīvības atņemšanu saistītu drošības līdzekli. Dalībvalstis izpilda ikvienu Eiropas apcietināšanas orderi, pamatojoties uz savstarpējās atzīšanas principu un saskaņā ar pamatlēmumu noteikumiem. Un trešais punkts, pirmā pārējā, šis pamatlēmums negroza pienākumu ievērot pamatiesības un tiesību principus, kā tie minēti sastajā pantā Eiropas Savienības līgumā. Kāpēc Beļģija neizdeva? Jo, protams, Beļģijā procesā šie cilvēki teica, ka Spāņu tiesas nav neatkarīgas, ka augstākajai tiesai nav jurisdikcijas vispār lemt viņu lietās, un līdz ar to tas norāda uz angažētību un uz tiesas neatkarības trūkumu. Ja. Tāpatās viņi arī procesā Beļģijā uzrādīja apvienoto nāciju organizācijas, vairāk, teiksim, ekspertu institūciju ziņojums par to, ka Spānijā attiecībā uz Katalānijas procesu tiesu varas neatkarība ir zem jautājuma zīmes. Ja. Tāpēc Beļģijas tiesa atteicās izpildīt, jo uzskatīja, ka tiesības uz taisnīgu tiesu šajā gadījumā netiks garantēts ne Puigdemonam, ne pārējiem. Jautājums no Spānijas augstākās tiesas mums bija par to, kāda ir ietekme tiesībām uz taisnīgu tiesu, tiesai, kas ir izveidota atbilstoši likumam un īstenot tātad savu kompetenci atbilstoši likumā noteiktajam, kas ir 47. panta tvērumā, tātad pamatiesību hartā, kāda šim 47. pantam ir ietekme uz Eiropas apcietinājuma ordera pamatlēmuma interpretāciju. Nu lūk, un šajā lietā tipiski ir ārkārtīgi daudz, protams, šo jautājumu, es jums viņus tikai ļoti, ļoti ātri sasumēju. Atbilde veidojas ārkārtīgi komplicēti šajā, nu ne tikai šajā, bet arī šajā spriedumā, jo tātad gala secinājums ir tāds, ka, protams, 47. pants ir jāievēro izpildot Eiropas apcietinājuma orderi. No otras puses, tas ir jāievēro tikai atbilstoši Eiropas Savienības tiesību rāmim, jo tas nekādā gadījumā nedrīkst traucēt savstarpējās uzticēšanās principu, uz kā vispār balstās Eiropas Savienības. Saprotiet? Mums ir ar Eiropas Savienību ir tā, ka mums ir jāaiziet no sava nacionālā rāmja, līdzīgi kā Kristīna teica par demokrātijas tiesiskumu un cilvēktiesību internalizāciju, ja? Es teiktu, ka Savienība arī ir iekšēji jāaizjūt.
Jo mēs esam, mēs faktiski piederam šai Eiropas Savienības telpai, un tā tiesa, kas ir Spānijā vai Kiprā, tā ir Latvijas tiesa. Tāda ir savienības loģika, tā ir tā savstarpējā uzticēšanās. Un izdošanas apcietinājuma ordera tātad pamatlēpums balstās uz to, ka vai tā ir Jēkabpils, teiksim, tiesa, kas būtu izdevusi apcietinājuma orderi, vai tā ir Spānijas. Mēs, protams, ka to mēs tikai neprasām. Tātad premisa tiešām ir, tiesa ir neatkarīga, mēs viņai uzticamies. Un ja mēs sāksim pārbaudīt, tad savienības kopējā telpa vienkārši sabrūk. Un šis ir tas, un šeit es arī beigšu, šis ir tas, ko es jums minēju, ka tā izšķiršanās Eiropas Savienības tiesai ir tik ārkārtīgi sarežģīta, jo ir jāpastāv par savienību un vienlaicīgi ir konkrētais cilvēks. Un tas jums arī izskaidro to, ka jūs nevarat noteikti paņemt tā vienkārši, lai arī mēs ļoti strādājam pie sprieduma lasāmības. Ļoti tiek strādāts. Kā saka, aktīvi tajā esmu iesaistījusies, ja? Bet mēs nevaram paņemt un tā ļoti, nu tā it kā acīm redzam izlasīt, ja? Kas tad notiek ar šo konkrēto pamattiesību. Šī pamattiesība tiek integrēta iekšā pamatlēmumā, kurā ir citi vispārējie principi, un kāds veidojās šis līdzsvars, viņš ir ārprātīgi sarežģīts. Tas, ko jūs no šī nolēmuma sapratīsiet, ir, ka Beļģijas tiesa viņai vajag vērtēt, vai tātad, otra tiesa, izdevēja tiesa, ir kompetenta tādā tik tālu, lai redzētu, vai nu, acīm redzami nav pārkāpts tiesas neatkarības princips. Ņemat vērā, ka šinīs lietās par pamatlēmumu piemērošanu tiesa ir attīstījusi, tas saistījās ar poļu lietām, divu soļu testu. Tātad kā tiesa var vērtēt vai pamattiesības ir ievērotas, izpildot apcietinājumu orderi. Pirmais, ja, piemēram, Beļģijas tiesai vai Latvijas tiesai ir informācija par sistēmiskām problēmām tiesu varā, otrā dalībvalstī, nu tātad šajā gadījumā tas bija Polijas gadījums, tātad vai pirms šietam ir informācija par sistēmiskām problēmām. Un otrais solis, ja tāda informācija ir, tas ir tātad ar šo mēs ieejam pamattiesību piemērošanā, ja ir sistēmiskās problēmas, citādi ir jāizpilda. Un nākamais solis jau skatās konkrētajā gadījumā, tātad šīs konkrētās personas, cik viņām būs viegli tiesības uz taisnīgu tiesu saņemt, izdevēja valstī, tātad apcietinājuma orderi izdevēja valstī. Šis ir divu soļu tests, kurš tagad ir integrēts tātad Eiropas apcietinājuma ordera pamatlēmuma, nu, faktiski tvērumā, es tā to gribētu teikt. Un vēl viena lieta, kas izriet no šī, ka Eiropas Savienības tiesa ņem klāt Eiropas cilvēktiesību konvencijas šajā gadījumā sestā panta judikatūru, un jūs arī redzat šīs pārējas spriedumā, proti Eiropas Savienības tiesa saka, ka atbilstoši izstrādes materiālam, izstrādes dokumentiem pamatiesību hartas 47. Pants, kā minimums garantē to pašu standartu, kā Eiropas cilvēktiesību konvencijas sestais pants. Tā kā Eiropas Savienības tiesai nav tik bagāta judikatūra par dažādiem cilvēktiesību jautājumiem, tad jautājumā par to, vai tas, ka ir aizdomas, ka tiesa nav kompetenta atbilstoši nacionālajam likumam, tātad izdot apcietinājuma orderi šiem diviem cilvēkiem Spānijas augstākā tiesa, vai tas ir tiesības taisnīgu tiesu standarta ietvarā vai nē, uz to jautājumu Eiropas Savienības tiesa kā tāda nevarēja atbildīt, mums nebija uz kā balstīties, bet mēs paskatījāmies uz Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūru, sesto pantu, un jā, protams, ar likumu izveidot tiesa nozīmē arī to, ka tiesa īstenos tās darbības, ko likums viņai ļauj īstenot, ja, un nevis citas darbības. Tātad tas arī no Puigdemona nolēmuma tagad ir 47. Panta ietverā, nu, pateicoties bagātajai Eiropas cilvēktiesību tiesas
judikatūrai. Un šeit veidojās arī tā kopējā arhitektūra, lai arī, protams, ka ir sajūta, ka ir ļoti daudzas asimetrijas šajā kopējā cilvēktiesība arhitektūrā Eiropā. Un es domāju, ka mums tas arī ir jāsaprot, ka tā tas arī ir. Nav lineāru, acīm redzamu lineāru, teiksim, risinājumu.